Viņš iekāpa mašīnā, izvilka pistoli un teica, lai brauc, kur liek. Un brauciena laikā viņš izvilka to savu dzimumu locekli un sāk sevi aiztikt tur pretīgi. Gan pasažieri, gan taksisti ikdienā var piedzīvot nepatīkamus un bīstamus momentus. Vai tev ir sanācis saskarties ar ko tādu? Kamēr raksti komentāros, es tev izstāstīšu, kā sevi pasargāt. Tiekam skaidrībā, kā pasargāt sevi taksometrā. Izvēlies oficiālus taksometra pakalpojumus. Ja mašīnu izsauc ar lietotnes palīdzību, uzreiz redzēsi šofera vārdu un pat fotogrāfiju, kā arī taksometra numuru, automarku, modeli un tās krāsu. Pirms iekāpšanas pārbaudi, vai informācija uz tava telefona ekrāna sakrīt ar to, ko redzi dzīvē. Ja nē, ziņo par to taksometra uzņēmumam un pat atsakies braukt. Ja iekāp kādā taksometrā, iepriekš to neizsaucot vai zvanot pa telefonu, pievērs uzmanību detaļām pats. Kas par mašīnu, kāds numurs? Arī informācija par šoferi parasti ir pieejama uz autopaneļa. Pēc iespējas dalies ar informāciju no kurienes un uz kurieni brauc. Ar tuviniekiem, draugiem vai radiem. Piezvani, atsūti ekrānšāviņu ar taksometra datiem un plānoto maršrutu, bet var izmantot arī lietotnes funkciju dalīties ar autobrauciena info, ko piedāvā atsevišķi uzņēmumi. Seko līdzi maršrutam. Ja redzi, ka braucat citā virzienā, uzreiz jautā iemeslu un pat lūdz apturēt mašīnu, lai izkāptu. Ja šoferis nereaģē vai arī notikusi kāda ārkārtas situācija, ziņo atbildīgajiem dienestiem. Gan zvanot, gan izmantojot lietotnes ārkārtas palīdzības SOS pogu, kas ir atrodama taksometru lietotnēs. Nospiežot to, automātiski tiks ievadīts drošības dienesta tālruņa numurs, kā arī informācija par incidentu nonāks taksometra uzņēmumam. Šo pogu var izmantot gan pasažieris, gan taksometra vadītājs, kurš arī var saskarties ar agresīvu vai nepieņemamu rīcību. Ja notikusi situācija, par kuru neziņoja uzreiz, izdari to pēc brauciena. Sazinies ar uzņēmumu, kuru pakalpojumu es izmantojis. Uzraksti par notikušo lietotnē, kur novērtē auto vadītāju. Bet galvenais ziņo, jo citādi upuru var kļūt vairāk. Spied patīk un sūti šo video saviem draugiem un radiem, lai arī viņi zinātu, kā rīkoties.